Un tāpat arī vēlnam ir savi kalpi un savi gari un savi veidi, vai ne, kādā tie kalpo. Un tos mēs varam atpazīt Bībelē, tādēļ es nesaku, ka tas ir, ka to garu sauc Batsebas gars, nē, tas ir viens veids, kādā vēlns mēģina dabūt nost savus kalpus, vai ne, no viņu pozīcijas. Tātad tas ir tās pievilšanas veids, kādā vēlns pieviļ caur cilvēkiem, vai ne, savus kalpus. Arī esmu dzīvē saskaries, kā es teicu, ja, te ir daži momenti, ja, kuri no praktiskās dzīves, ko es atpazīstu, kā iezīmes šī gara iezīmes. Tātad vispirms Absaloma gars. Ja. Mēs zinām, Absaloms stāvēja vārtos un zaga Izraēla bērnu sirds, ir rakstīts. Ja. Viņš zaga Dāvida svētību, viņš gribēja to sev piesavināties. Ja. Un es atceros, manā kalpošanas sākumā bija viens tāds brālis, ar kuru es dalīju kanceli, un kurš arī aiz muguras vēpa visādas intrigas un mēģināja piesavināties. Es biju viņam, redzu, kas ir Absaloms zog svētību tēvam, un līdzīgi, ja, tad ir kāda cilvēka, kas zog to, kas pienāks tev, un ka tu esi viņa garīgais tēvs, un viņš aizmuguriski to mēģina nozakt tev, ja? Viņš mēģina, tā teikt, piesolīt vairāk cilvēkiem. Tad viņš, kā Absaloms, es būšu labāks nekā mans tēvs Dāvids, vai ne? Balsojiet par mani, un tā. Un mēs redzam, ka tas viņam arī izdevās. Un tas cilvēks, ar kuru es dalīju kanceli, kad es gāju prom no saldus, viņš man teica tā, zini, Normund, to jau es izdarīju, ka tev jāiet prom no šeitas. Es jau rakstīju sūdzības par tevi. Viņš man ļoti vesirdīgi izstāstīja, man ne, ka viņš bijis tas Absaloms, kas aizmuguriski un tā tālāk mēģināja man kaut kā dabūt prom. Un tas viņam arī izdevās, un viņš dabūja prom. Man ne, bet ar to man seš nebija galā. Tad viens ir Absaloms. Nākamais ir Izabele. Izabele jau ir nopietni, kā par to ir sarakstīts grāmatas, vai ne? Izabele, kura nāk divos veidos, kā pravieta un kā netikla, vai ne? Izabele nāk vienmēr kā savējais, kā līderis, viņa ir starp līderiem un viņas pravietojumi 90% ir precīzi, vai ne? Un tu ļoti grūti ir atpazīt Izabele. Bet tā problēma ir, kad viņa nāk arī kā seksuāli pie... Tur ir divas lietas, seks un pravietošana, tad viņa nāk kā garīgs līderis un tur ir seksuālā pievilšana, bet... tas tiek atklāts vēlāk, vai ne? Tas parādās vēlāk, bet sākumā viņa, bet Izabeles mērķis ir dabūt līderu prom un pašai iesēsties līderu vietā. Un to viņa dara atkal savā veidā, ne tā kā Absaloms, savā, jo viņai ir savs veids, un mēs redzam, ka tad Izabela manā kalpošanā bija tieši tas pats, jā, bija kāda, māsa, kas bija ļoti spēcīgs līderis, kas bija visur, viņai bija atklāsums, viņai bija izpausums, bet tās izpausums brīžiem bija nenormāls. Viņa sāka spļaut kaut kur un kaut kāds tāds pilnīgi atžgānis, vai ne? Bet, nu, nevar jau viņu pravieto pareizi, viņa saka, viņa līderis un tā, kā tad tu uzstāsies par līderu, vai ne? Bet vēlāk mēs redzam, viņa sadala, tāpat jau sadalīt šūniņu, viņa sadala draudzi, viņa aizveļ cilvēkus, viņa mēģina noskaņot citus pret tevi, viņa saka, ka te viens nevaldīs, tikai svētais garš valdīs, un tas nozīmē, viņa valdīs, vai ne? Un te tu esi tikai cilvēks, un tu esi tikai mācītājs, un tu neesi dievs, un tā tālāk. Un pēc tam mēs redzam arī, ka viņa sāk pievilt arī seksuālā veidā brāli, vai ne? No citas draudzes un tā, un mēs redzam, ka tur arī seks ir iekšā. Seksuāli, kā Bībla rakstīts, man pret tevi ir tas, ka tu dod vaļu pravietē Izabelei, vai ne, pievilt, piekop netiklību, vai ne, un tur ir šīs divas lietas. Tālāk mēs redzam Jūdas gars, arī ļoti spēcīgs gars, kas gribēja Dievu dēlu dabūt pie malas, un viņam tas arī izdevās. Un mēs redzam, tad Jūdas gars, jā, es esmu to, redz, kas ir, par to ir rakstīts tā, redzi,
tas, kam es uzticējos, ir pacēlis pret mani spērienā savu kāju. Tā ir rakstīts, vai ne? Un mēs redzam, ka tas ir kaut kas tāds, kam tu esi uzticējies. Un kas pēc tam tev nodod. Pilnīgi, ka tevi vienkārši pilnīgi uzmet. Pilnīgi tāds. Bet tu esi viņam pilnīgi uzticējies, saproti? Un tas ir vissapīgāk, visbriesmīgāk, ne? Bet es arī tam esmu gājis cauri, vai ne? Ka tev tas, kam tu esi uzticējies, ir vienkārši paspēris kāju, tevi paspēris malā. Viss, tu vairs neesi vajadzīgs, neesi derīgs, tu vairs te neiederies, tu visu mēs tev speram prom. Bet tu esi viņu, par viņu balsojis, viņu atbalstījis, viņu, nu, tu esi bijis simtprocentīgi par viņu, vai ne? Bet viņš ir tev simtprocentīgi pievīls. Un tas ir tas, kādā veidā, bet redziet, es atstāju Batsebu uz beigām, jo redziet, interesanti ir tas, ka jā, mēs neredzam, ka Batsebai būtu nepārtraukti ilgstoši, vai ne, šī pievilšanas kalpošana. Viņi kalpoja vienreiz, lai pieviltu Dāvidu. Bet redziet, es jums pastāstīšu tikai, jūs esat dzirdējuši tikai no vienas puses, ka tas Dāvids ir tas vainīgais. Un tā Batseba ir tā nabaga aitiņa, kura, nu, tika tāda nabadzīta pievilt un tā. Bet Dievs man parādīja kaut ko no pretējās puses. Ka tik vienkārši jau viss nebija. Ka tur ir kāda priekšvēsture. Batseba neviens neizvaroja, pareizi. Batseba gāja labprātīgi pie Dāvida. Un es atceros, kad ir tāds grāmatas lasījums Kristīgajā radio. Saucās, ja tūkstoši krīt tev blakus. Tur ir stāsts par vienu adventistu ģimeni otrā pasaules kara laikā. Un tad sievai vīrs aiziet karot, un sieva paliek viena mājās, viņa slikti jūtās, viņa aiziet pie ārsta, un ārsts saka, jūs esat stāvoklī. Un viņa saka, es neesmu stāvoklī. Un ārsts pasmaina, saka, nu jā, tā jau jūs visi sakiet. Bet es jau saprotu. Tāda dzīve ir karš, un vīri ir prom, un vientulība, un daudzas paliek, ļoti daudzas paliek stāvoklī. Ne jau no svaiga gaisa, protams. Un redziet, kā tas ir, ka vīrs nav mājās, viņš ir karo, un Batsebas vīrs Ūrī karoja, viņš nebija mājās ilgstoši, vai ne? Un tu dzīvo zem ķēniņu logiem, zem viņa balkona. Un tev patīk ilgi mazgāties uz jumtu, un tu, aha, un izģērbties, un kāpēc tev tas tā ilgi patīk, un tu pēkšņi tev, jā, ja tev ilgi vīrs nav mājās, viņš karo, un pēkšņi tev gribas uzvilkt īsas svārciņas, un kaut kur lēnām pastaigāties, lai tev ievēro, un tā. Un kāpēc tev tas gribas, un tu pati nezini, kāpēc tas tev tā ir, bet tev tev tā ir, jā. Un tāpēc arī par šito lietu visvairāk uzbrukumi ir no vientuļām sievietēm, no tām, kas ir šķīrušās, vai ne? Jo viņas grib nobedīt savu Dāvidu, droši, viņas grib nomedīt savu Dāvidu, un vienalga, kas notiek. Ja? Un iespējams, tāpēc arī Dievs pacel šo jautājumu. Dievs pacel šo jautājumu. Un mēs redzam, vislielākais cietēs šajā lietā ir Ūrī. Redziet, kā tas ir, vai jūs ietu pie ķēniņa tādēļ, kad viņš vienkārši jūs pasauc pārgulēt? Jā, bet jums ir vīrs, jums ir likumīgs vīrs, kurš ir karā, viņš lej savus asinis, viņš cīnās lai par jūsu brīvību, par to, lai jūs būtu drošībā, bet jūs ejat maukot ar ķēniņu. Kā tas var būt? Un redziet, nevajag domāt, ka Batseba bija tāda nevainīga naiva aitiņa, vai ne? Kur tā? Nē, es domāju, tur ir kaut kāda priekšvēstura, ko vēlns izmantoja Batsebu, lai kārdinātu Dāvidu. Un klausieties tālāk, kas notiek? Vai jūs dzīvot ar tādu, nu labi, viņš ir jūsu mīļākais? Vai, nu viņš, jums ir bijis romāns, seks, pārkāpšana, laulības pārkāpšana un tā? Bet vai jūs dzīvot tālāk, jā, ar to mīļāko, ja jūs uzzinātu, ka jūsu mīļākais ir nogalinājis jūsu vīru, lai dabūtu jūs, ko?
Vienkārši aizsūtīs viņu nav, lai viņu nošauj, vai ne? Tas jau tika atklāts, vai ne? Mēs redzam, jā, un viņi turpina dzīvot ar viņu. Tātad kaut kas bija, ka viņai patika tas Dāvids. Viņi gribēja viņu, viņi nebija, tas nebija negadījums. Tur bija kaut kāda priekšvēstura, vai ne? Kāpēc Dāvids viņu iekāroja un... Jo bērns jau, nu labi, bērniņa dēļ, bet tas ārlaulības bērniņš jau bija miris. Varēja jau nedzīvot, bet nē, turpināt dzīvot. Viņš bija tavu likumīgā vīru slepkava. A kā tu vari dzīvot ar savu likumīgo vīru slepkavu? Vai ne? Saprotiet, ir kaut kas, kam sievietes šodien iet pāri līķiem, lai dabūtu to kāriju kārojamo. Kaut kas ir tāds nepareizs draudzēs šodien, kaut kas tāds, ja? Lai tu mēģini, edzi, tu jau pat nenojaut, kā vēlns tev ir paņēmis, lai un viņš tev izmanto, lai nogāstu kādu Dāvidu. Un tu esi kļūs vēlnam par ieroci, saprot? Un tas ir tas arī, kā ienaidnieks darbojas, vai ne, viņš tev, redz, kas ir Batsabas gars, viņš gaida tev. Tev var paiet 100 sievietes puskailes garām un tev nekas nav. Un pēkšņi viena no tām 100 ir Batsaba, viena. Un pēkšņi tev krīt tagad tāda sega virsu gars, vai ne? Tev uzkrīt, un tev nevar acis atvēlt. Un tev liekas, ka tā ir vispilnīgākā sieviete pasaulē, kā tu esi, ka nav, tu nevar iedomāties pilnīgāku par to. Un kā tas ir? Un viņa, saprotiet, ja, tev neiziet no prāta, un tu cīnies ar to, un tev ir tā sega, tas demoniskais spēks, tas kārdinājuma elements, tev ir uzmests virsū. Ko tu darīsi? Tas Pāvils tādēļ saka, viņš ir, kad svētā gara spēkā mēs varam vienīgi to uzvarēt, vai ne? Mēs varam to uzvarēt. Un ja mēs nezinām, kā uzvarēt, mēs esam paņemti. Viss. Tas ir laika jautājums, ka mēs krītam. Ja? Un šodienas šajā seksualizācijas laikmetā, kā mēs redzam, ka vēlns iziet pievilt Dievu kalpus caur sievieti. Viņi krīt. Un viņi tādi naivaitiņi, ka viņi neko nezin, bet viņi ir ierocis vēlni rokās, lai pieviltu Dievu kalpus, vai ne? Un tāpēc es gribēju vērst jūsu uzmanības to, ka tas nav tik vienkārši, vai ne? Kad ir jāatpazīst ienaidnieku stratēģiju uzbrukumu, vai ne? Un tavā draudzē, ka tev nāk kāds cilvēks, vai ne, no kuras tu nevar acis atraut, vai ne? Un kas ir burtiski tevi ied, tā kā sēž virsū, saprotiet, viss tās. Tu dzen prom, bet viņš nāk atkal atpakaļ, vai ne? Un to var uzvarēt ar Dievu spēku, bet tas ir jāuzvar. Un cik daudz nav kalpi krituši, cik daudz nekrīt, saprotiet. Cik daudz nav par to, kā tas varēja būt, viņam taču tāda parauga ģimene, viņa taču tā, vai ne? Bet pēc kādu laiku tu dzirdi, ka viņš ir aizgājis ar citu sievieti. Un viņš ir pievilts, un viņa kalpošana ir beigusies, un dzīve ir sagrauta, un ģimene, un visi beidzies viņa dzīvē, saprotiet? Un tādas lietas notiek, tādēļ es gribēju tev vienkārši, ja kas, tad rakstiet, ja būs vēl jautājumi, būs vēl video, un es mēģināšu atkal ierunāt un atbildēt, ne? Bet šoreiz paldies, ka jūs klausījāties ar Dievu svētību, lai jums visiem miers un uzticību un labklājību jūsu namiem. Paldies, ka klausījāties, uzredzēšanos.